Atrast beidzot labu spotu, kur nosēsties. Viss pļaus, viss apkārt baigi uzplūdušas. Tur, kur iepriekš sēdēja, nav iespējams pieiet klāt. Pilna no ūdens līmenis baigi augsa. Iesēdāmies vienā citā vietā netālu, kur iepriekš tika manīts bebrs. Šodien mēģināsim nomedīt. Šodien medības sanāca man veiksmīgas. Ar lielām grūtībām es dabūju ārā, jo tekošs ūdens ir, bet ar nelielām piepūlēm sanāca dabūšu skaisto eksemplāru. Šis tāds labs paliels. Ko, super! Veiksmīgas medības!